No jā, no jā. Tieši tā. Katrs koks ir savs, un bet, nu, viņi jau visu nopērk no mums tagad. Jā, tā tas ir. Tagad jau letiņi paši rubī tos kokus ārā, lai maizi uzlikt galdā. Tā ir, jā, sistēma piespiež to darīt. No jā, no jā. Un ja cilvēks domātu uz priekšu, viņš kaut kā savādāk visu to pagriezt. Bet viņi doma ir šodien izdzīvot un rīt var būt kaut kā. A pārējais Nu, ir tālāk īstenībā jau domāt. cilvēkiem nemaz nav atstāta iespēja kaut īstenot savas domas. Viņiem ir vienkārši automatizēti jārīkojas, lai sviestmaizi dabūtu galdā. Nu, šausmīgi. Nu, jā, bet nu, varbūt ka ne visiem tā ir, bet nu, vismaz es Nu, redzu tā. lielākai Tā. daļai tā ir, un tāpēc jau Nu, jā, trīs tāpēc, ka... ceturtdaļas cilvēki ir izbraukuši no Latvijas. Jau tāpēc, ka visi domā tikai un vienīgi par naudu, un lai aizietu pastrādāt preč sevī. A tur naudu nemaksā, tur tas, a, viņš grib, a, tur tam ir baigi foršais tas, un man arī baigi, un tātad man jāiet. Bet, nu, jūs pareizi sakat, Valdi, tā vaina ir tā nauda. Un Jā, es tas ir jums tieši tāpēc tagad zvanu, lai pastāstītu jums, ka mums tagad ir kolosāli notikumi. Mēs tagad aizvietosim to naudu ar mūsu koka monētām un čekiem. Mums ir čeki un koka monētas. Mēs tagad gatavojam savu sistēmu, jo mums ir pilnīgs pamatojums vairs šo veco nepieņemt, jā? Un tagad mums ir vajadzīgi taisni aizsargi, jo mums tiesas rīkojumi ir, ko mēs paši savās goda tiesās esam lēmuši, ja? Bet mums vajag tos aizsargus tagad vienkārši, lai aiznest viņus, un ja viņi nesāk viņus īstenot, tad mēs sākam izsniegt viņiem aresta orderus. Tāda tā sistēma. Es viens, protams, vispār savā vadības laikā es ļoti maz personīgi pieņēmu lēmumus. Es apspriežos ar visiem, ar valdi, ar pārējiem, un tad to galu lēmumu pieņemu. Bet man patīk tāda domā, jo par to es arī reāli uz to arī visu laiku dzīvoju, jo es gaļu mainu pret kartupeļiem un burkāniem un tā tālāk. Nu jā, barters iet vaļā. Nē, bet mums ir tiesības savas naudas, pareizāk sakot, to mēs vairs nesaucam pa naudu, tāpēc, ka nauda vienmēr ir parāds un nodokli, ja? Bet šeit nav ne parāds, ne nodokļi, te ir dāvana ekonomika, tieši šitas, ka dāvina, tu man dāvina burkāns, es tev dāvinu kartupeļus, bet tagad nevienam nekā nav, līdz ar to mēs taisām nevis barteri, bet mēs taisām oksas. Un tā ir mūsu valsts, un tajā mums ir daļas, un tās resursi mums pienākas, un to mēs pieprasām tagad, lai mums, un caur, mēs taisām to caur kuponu sistēmu, kā jau kara laikā, jā, visiem ir jāizsniedz vajadzīgais. Tāda lieta. Nu, un kas jums tur ir pa valdi, cik jūs tur cilvēki esat? Mēs ir pieci valdē, bet sestdien ir kopsapulce lielā kongresa, un tad viss var mainīties, tāpēc citā nedēļa tikai ir tā, ka līdz tam kongresam es esmu vēl noteicējis, un tur lems kongres, kas tālāk notiks un kā darbosies uz priekšu. Ak, šitā. Nu, un tie, bet, nu, tie cilvēki taču galīgi nezin, ko darīt. Ko viņi tur da var lemt? Viņi jau nesaprot, kas, nemaz īsti, kas notiek. Nē, nu, jā, tāpēc ir jādabona tā plašāka informācija, lai es varētu arī viņiem visiem pasniegt to tajā kongresā, lai viņi kaut ko saprast. Nu, lieliski, lieliski, Valdi, tad es jums atsūtīšu to informāciju. Kāds jums e-pasts ir? Man ir e-pasts. Vai kā? Jā, e-pasts kāds jums ir. Slaiper X 68 inbox. Pasakiet lūdzu vēlreiz. Slaiper X ar maziem burtiem 68.
Snaiperis 68. Ar inbox LV. Nu, lieliski, lieliski. Tad es jums aizsūtīšu materiāliņus. Jā. Jo 11. augustā, tad, kad visi saka, kad ir lāčplēšu diena, mēs taisam lāču mīļu dienu. Mēs visu savu lielāko zvēru ļoti mīlam, nevis plēšam, jā. Ja? Un tajā dienā tiks izsludināts latviešu tautas augšām celšanās diena tā būs. Es jums atsūtīšu tos materiālus un tad arī tiks aiznesti visi uz valsts kasi, tiks nesti šie koka monētu sistēmas vērtspapīri, lai atgūtu varu par resursiem. Bet tur jau tā liekas, ka mums jau nav valsts kases, mums visā jau viss ir no ārzemju prihvatizēts. Pilnīgi pareizi, bet tas, ko viņi prihvatizējuši, mums ir nozakts. Nu jā. Un līdz ar to mēs tagad nesam papīrs, lai to atgūtu no zagļiem. Un ja viņi mums nedos pārvaldīt to savu digitālo valsts kasi, ja? Tad mēs viņiem pasakam, mēs jūsu kantoru slēdzam. Tas būs tā. Nu, tas jā, bet, nu jā, tas ļoti viss ir jauki, bet vai mēs neesam pārāk maza masa, vai mēs kaut ko tai noziedzīgai varai varētu padarīt? Nē, nu vismaz to mēs varam izdarīt. Tas mums nav smagi, tas ir tīri iepriecinoši un patīkami, vai ne? Un tad mēs redzēsim, nu, ko tie noziedznieki saka, nu, bet mēs vismaz nebūsim padevušies bez vārda, ja? Nu, jā. Tāpēc, nu, tā jau tas ļoti, ļoti, pat, man ļoti patīk viss tas tā padarītana. Un... Jā, ļoti labi. Un es... Pusi nesaprotu, varbūt, jo es neesmu tik iedziļinājies, bet... Bet, nu, apmēram skaidrs būs, jā. Un jūs, Bruno Druķi, jūs pazīstat? Pazīstu. Jā, viņš tur tāds lecīgs bišķiņ ir un viss, un tāds. Viņš ļoti lecīgs. bet es vismaz viņam esmu visu pa to koka naudu vismaz esmu iestāstījusi, un viņš tās lietas daudz maz sāk saprast, jā. Jo tas jau arī ir milzīgs process. Mēs visā pasaulē tagad šito mainīsim. Mēs nepadosimies uz šito te robotizācijas, čipizācijas. Nē, nu tas jau būtu ļoti tiešām labi, jo mums jāiet apakaļ pie tautas, nevis pie dabas, nevis pārņemt kaut kādu tur čipizācijas. Jā, tieši tā. Tieši tā, tā ka šitās nedēļas būs izšķirošās. Ļoti labi, ka jums ir tas kongress, tas ir lieliski. Un tad es sagatavošu jums aizsūtīšu uz jūsu e-pastiņu materiāliņus, tādus vienkāršus, ko viņi var saprast arī, vai ne? Jā. Ko jūs varat cilvēkiem izdrukāt un pasniegt. Un tad tā lieta būs izdarīta. Un, un vēl mēs taisam arī Saimai iesniegumu tagad. Visi Covid likumi ir pretkonstitucionāli, viņi visi ir melīgi. Un, kā lūdzu? Tas taču visiem redzam, Jā. Bet neviens nav iesniedzis Saimā. Ja? Es atvainojos, nevis Saimā, bet Satversmes tiesā. Satversmes tiesā. Jo Saima tur vispār visi pārķerts, bet Satversmes tiesā viņi ir 6 cilvēciņi, jā, un viņiem vienīgais darbs viņiem ir skatīties, kas atbilst Satversmei. Un tur nu mēs tagad varam paņemt priekšā to kariņu ar visu viņķeli un visus, jo tas ir vienkārši pretvalstisks noziegums, ko viņi tagad dara. Tas ir spīdzināšanas un terora darbi, jā. Nu jā, bet tā Satversmes tiesa jau ir no tās pašas haista. Pilnīgi pareizi, Valdiņi, bet viņiem nebūs kur sprukt, jo viņiem tikai uz Satversmi vien jāpārbauda viss tas. Tagad būs kolosāls mēnesis.
Mēs izdarīsim tos. Protams, ka ir jādara. Mēs šitās lietas šomēnes izdarīsim, jā? Un tad mēs varēsim mierīgāk uz rudeni skatīties, jo šitas ir baigais kā uzbrukums, ko viņi gatavo rudenī. Nu jā, tas. Viņi taisās taču visus, viņi taisās visus noindēt ar tām potēm piespiedu un turpināt terorizēt cilvēkus ar bezdarbu un šausmas. Tikko arī Daugavas Vanagos bija sapulce, un mēs par to runājām, ka tā ir afēra. Un Daugavas Vanagis to visu saprot, bet neviens nezin, kā darīties, kā cīnīties, un arī iebiedēti ir. Cilvēki saprot, ka netiek nelikumīgi, notiek pretlikumības. Nu, ļoti labi, es jums iedošu metodiku, kā šito visu apstādināt. Es jums atsūtīšu. Un cik jums tie Daugavas Vanagi tur bija savākušies? Šodien jau bija tikai tā. Nu, tāda maza grupiņa, mēs tik 20 cilvēki. Nu, 20 cilvēki, tas jau vēl ir labi, malacīši. Nē, nu, tas bija tāda maza sapulce, kad ir notiek lielā sapulce, tad jau, domāju, cilvēki tur pie simtunās. Sakiet, tad jūs savācāties Daugavas Vanagu telpās, ja? Jā. Sloks ielā, ja? Jā, Sloks ir 22. Jā, jūs nevarētu šitās Slokas ielas telpas dabūt arī uz 11. augustu? Varētu runāt. Trešdienas darba grupā par to varētu runāt un pajautāt. Lūdzu, šito mēģiniet dabūt, ja? Un mēs tad tajā 11. augustā varētu tās visas lietas sakārtot un izsludināt pilnīgi gan Daugavas Vanagiem, gan aizsargiem, gan. Tad sadarbībā ar Latviešu biedrību mēs šito visu izdarām. Jā, tad es trešdien darba grupā par to pacelšu jautājumu. Un es domāju, nu, jāskatās kalendārā, ja tur nekas nav ieplānots, tad varēs dabūt. Jo pat, ja tur ir ieplānots, tur jau diezgan daudz tās telpas, ja? Vai kā tur ir? Nē, tur tā viena tāda zālīte ir, kur cilvēki, jo tā otra zāle lielā mājā, tur ir jāremontē un tur viņi nelaiž. Jā, nu, jebkurā gadījumā jūs varat paņemt kaut kādā citā laikā, ja tur kāds sevi pieteicies, jā? Nu, jā, tad tur jau mums tā 11. ir diezgan svarīga diena, jo tā ir tā sauktā lāčplēša diena, un mums ir jābeidz plēst tas lācis, mums viņš ir jāmīl, tas ir mūsu izcilākais zvērs, mēs viņam izlūksimies piedošanu, ka mēs esam viņu plēsuši, un viss mainīsies. Nu, runāšu, kā tur ir, jo, nu, teikšana man tur ir maziņa, es tikai esmu pārstāvis. Bet, nu, kam tur ir teikšana? Mežmalim un Kaplis. Mežmalis un Kaplis? Jā. Un tie ir Daugavas Vanagi? Jā, Mežmalis ir Daugavas Vanagu priekšnieks. Un status ir šie darba grupas priekšnieks. Mhm. Viņš atbild par visu saimniecību. Mhm. Staklis viņu sauc? Staklis uzvārds. Andris Staklis un Andrejs Mežmalis. Jā. Nu, skaidrs. Nu, sliktākā gadījumā, ja tajā dienā nevar dabūt telpas, var kaut kādā kafejnīcā savākties arī. Nu, jā. Nu, to visu ir jāizdarunā un jāizdomā. Tur jau nav. Jā, es mēģināšu to druķi arī nomierināt, viņš tā kā ļoti grūti mierināms ir. Jā, viņš kādreiz bija aizsargs, pēc tam viņu izmeta, un tad viņš nevar nomierināties, tad viņš tomēr ir izmests un tur iet visādi. Jā, nu tas ir traki, kā tie letiņi nemāk sadarboties. Nu jā, nu tur. Jā, nu mēs mums toties viņš tur pagadījās ļoti labi taisnā Latviešu biedrību strādājot, un mēs ļoti labi saprotamies, un mēs bijām kopā jau uz ģenerālo prokuratūru, ja, un tur sadarījām labas lietas.
Tā kā mēs tīri simboliski esam arī viņu iecēluši par Latviešu biedrības aizsargu ģenerāli. Tāpēc, kad, nu, tāpēc, kad tagad ir tāds kara laiks, ja, un vajadzīgi mums ir aizsargu ģenerāļi. Un ir... Bet, ja viņš nav aizsargs, tas arī kaut kā... Nu, ka, nē, nu kāpēc nav? Nu, kāpēc nav? Nevajag noliekt vienam otru, ja? Tas ir ļoti svarīgi. Nē, nu, vot šinī brīdī, kad mēs esam, šinī brīdī, kad mēs esam tik daži, ja? Tik nedaudzi, tad mums ir svarīgi tieši atbalstīt vienam otru. Un visi tagad ejam un paņemam apakaļ savu valsti. Un mēs ar viņu esam strādājuši tagad vairākus mēnešus, viņš vienīgais kaut ko saprot no tā, ko mēs darām, un tagad dažās dienās neviens cits nevarēs īsti saprast, jā? Tāpēc vecos... Nē, jau par to iet runa. Jā, cilvēks mums vajag, bet... Nu, tas ir man tagad tā grūti izskaidrot. Tagad visas tās formālijas vajag bišķiņa piebremzēt, tas nav tik būtiski, jā? Tagad ir būtiski paņemt apakaļ savu, kas mums ir nozakts. Un savā starpā neķīvēties, ja? Un mums Latviešu biedrībā ir izstrādāta metodika, kā tagad visu to izdarīt. Un Druķis ir tagad tās metodikas zinātājs, ja? Un viņš, jā, bet, tādā ziņā viņš ir neaizvietojams. Nē, par to es nerunāju. Ja runa cits, viņu tiem... Mani, ja es kādām pateikšu, vienkārši nesapratīs, kā cita biedrība var otrā biedrībā kaut ko lemt vai ielikt un noteikt. Redziet, kas pa lietu ir. Jūs tagad runājat pa biedrībām, kas ir reģistrētas juridiskajā Romas reģistrā. Uzņēmumu reģistrs. Arī, jā, bet... tas ir komersantu reģistrs, jā? Par to vispār nerunāsim vairāk. Tas nav svarīgi. Tas nav svarīgi. Mums ir tiesas atzinums, ka mēs esam tie un tie, un nevar būt vēl kāds cits, tāpēc, ka tas ir tiesas atzinums. Kas tā ir pa tiesu? Kas jums tā pa tiesu? Nu, 94. gada, 97. gada bija tiesa, kad atzina mūsu organizāciju par vēstu, mantinieku vēsturiskajā Latviešu aizsardu organizācijā. Un kas tā bija patiesi? Tā bija Latvijas Republikas šitā... Jā, augstākā tiesa. Augstākā tiesa. Nu, tā taču ir šitā okupācijas administrācija, jā? Tas, nu, jā, bet... Tas... Tagad jābūt tā tiesa, viņi neatzītu. Bet tajā laikā, redz, vēl bija tiesneši, kas... Atzina, un tajā laikā bija arī vecie aizsargas no Ūmeņu laikiem vēl. Jā, jā, labi, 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 bet jebkurā gadījumā tā tiesa ir komerc tiesa. Viss tas ir komerc lēmumi, jā? Nu, jā, protams. Uz šitā mēs nekādā gadījumā nedrīkstam uzkārties šobrīd. Mums burtiski stundas ir skaitītas. Stundas ir skaitītas, lai mēs varētu paņemt savu valsti apakaļ. Rudenī notiks milzīgs slaktiņš. Ja mēs tagad nevienosimies. Nē, nu, protams, tu uz to jau tikai viss vēl, ka tas ir kaut kā... Tāpēc es iesaku šitos matus neskaldīt, ja? Un par to nerunāt. Vienkārši tagad aizsargi, visi, kas grib sev saukt par aizsargiem, kuri ir daudz maz zināmi un ir pamatiedzīvotāji, ja? Visi, kas ko dara, priecājamies un darbojamies. Labi, man tur taisnī Druķis zvana. Jā. Es viņam nodošu sveicienus no jums, un jums būs sadarboties, jā, draudzīgi. Paldies, Valde, par sarunu, priekā! Paldies, pagaidām! Pagaidām!